Vakar, vakar visiem mūsu skatītājiem, kas mūs skatīsies, skatās un varbūt kādam vēl citam arī ieteiks skatīties. Un šogad pie mums ir ciemos Agnese Berģe. Čau, Agnese! Čau! Un es tev palūdu pašai ar sevi iepazīstināt. Es zinu, ka tas ir nav viegli, bet nu, lūdu. Kas mums ir Agnese? Labvakar! Sveicināt tautieši visi! Kas mūs skatās, un man tiešām paties prieks, ka jūs tagad klausāties, un šī tēma jūs interesē. Jā, kā jau Vine teica, esmu Kurzemes plānošanas reģiona remigrācijas koordinatore Agnese Berģe. Ko tam es daudz stāstīšu? Nu, ikdienā tā arī to daru, uzklausu jūsu stāstus, priecīgus, bēdīgus, tādus parastus, normālus, parastas interesi. Tādēļ tā arī mana ikdiena, respektīvi mūsu remigrācijas koordinatora ikdiena, uzklausīt jūs, iedziļināties jūsu problēmās. Nu, es jums negribu teikt par problēmām saukt, gribētu teikt aktuālajie jautājumi, vajadzības. Jā, nu tāda ir tā mana ikdienas nodarbe, un Kurzemē ir spēks. O jā. Mums ir pirmie komentāri. Čau Vimant no Los Angelesas, un šeit ir YouTube mūsu links, es teiktu. Mums vajag tikai 1000 sekotājus YouTube, lai mums būtu normāla adresīte latviešiem kopā. Patreiz mums ir... Tas tāpēc, ka YouTube, nu, viņi uzskata, ka jābūt 1000 sekotājiem, lai tas notiktu. Lūk, Alens Liepiņš, čau, Kurland is great, kurš par to vēl strīdās, lieliska. Jā, Kurzemē ir. Jā, Kurzemē rulē, kā latviski saka. Man šeit pat tāds Latvijā rulē. Nē, es atkārtošos, nevilksim deķi uz katrs uz savu pusi. Visi ir forši, vidzemnieki, latgalieši, zemgalieši, kurzemnieki, rīdzinieki, visi. Būsim visi vienoti, būsim patrioti savas zemes. Nu, kaut kā tā. Nu jā, jo Latvija jau ir tik maziņa kā maza kabatiņa, sliķītis pasaules kartē, bet nu, tomēr, mēs kaut esam mazi, bet mēs esam nu, ļoti, ļoti, teiksim, tā mērā ņēmam spēks, jo mūsos ir spēks. Jā, šo... Tieši tā. Genevātas tā, ka labvakar, meitenes, labvakar. Mūsu patstāvīgais skatītājs. Droši padalāmies ar šo video. Spiežam īkšķīšus, jo tas palīdzēs mūsu Facebook algoritmā mūs vieglāk atrast. Un šī vakara tēma mums būs par to, kā tad ir, ja mēs vēlamies atgriezties Latvijā, un ja vēl gribam atgriezties Kurzemē, tad... Kā mums var palīdzēt lūk Agnese, jo Agnese ir šeit atnākusi, lai mums pastāstītu, kam ir jābūt un kā mums var palīdzēt, jo pārsvarā visi saka, ai, tur jau nekā nav, ai, tur neko nedod, bet kā tad īsti ir Agnese, kas mums, piemēram man, ja es gribētu atgriezties Latvijā uz Kurzemē, kam man būtu jābūt, lai es ar tevi sazinātos un lai tev būtu vieglāk dot šīs atbildes? Vispirms jau sāksim ar to, kad... nelielai informācijai. Tad mēs attiecīgi uzreiz varam jau vairāk saprast, nu, kas ir tie jautājumi, kas ir tie, tās jūsu aktualitātes, kas ir nepieciešams, teiksim, tā, nu, mums risināt. Ja?
tā ir tā nelielā informācija, ja? Nu, vismaz uz kuru pašvaldību Kurzemes jūs vēlaties atgriezties, jo katrā ziņā atkal tas izkristalizē tās lietas, ja? Uzreiz es varu sazināties jau ar attiecīgo pašvaldību, un mēs varam risināt šos jautājumus. Nu, un, protams, ka es aicinu savējos, es tā arī saku manējie, mani kurzemnieki, es aicinu aizpildīt šo te mūsu varam, ministrijas, tātad mūsu kopīgo mājaslapu, paps.lv, tas ir palīdzēsim atgriezties pašu sētā, no vārdu pirmajiem burtiņiem, tā kā paņemts, ja, saīzinājumā. Un tur, nu, ir tāda anketa, kuru mēs parasti, nu, es runāšu, mēs, koordinatori, aicinām aizpildīt, un tur, nu, arī izkristalizējas, tur tāda anketa, kura atnāk tikai konkrētajiem Ja jūs aizpildīsiet, pieņemsim, Kurzeme, Vidzeme, ja, tas aizies konkrētajam šim te remigrācijas koordinatoram, un šie jautājumi ir ļoti vienkārši, un jūs varat aizpildīt, ja jums katrā ziņā pat nav sapratnes, kur jūs vēlaties atgriezties. Nu, varbūt, pieņemsim, pie Kurzemē vai, piemēram, Latgalē. Ja, un tad attiecīgi aizies anketa gan, pieņemsim man, gan arī manai Latgales kolēģei, Astrīdei. Respektīvi, nu jā, un tad tur arī jau mēs redzam šos tad sākuma datus, vai arī, kā jau es minēju, nu, teiksim tā, nu, arī tas būtu brīnišķīgi, ja uzreiz jau e-pastā, jo, pieņemsim, ja jūs neesat aizpildījuši šo tā anketu, ja, nu, ir šie te dati, kur jau attiecīgi mēs varam jau bez liekas liekvārdības jau, teiksim tā, jau ķerties klāt situācijai pie ragiem jau risināt. Nu, tas tā īstumā. Aha, tad būtībā sanāk tā, kad, nu, tev ir blati visās iestādēs, lai, nu, tā paviekāršo. Jā. Blati ir... Vieglāk atrasināt jautājums, vai ne? Nu kā, parasti tie jautājumi, kas ir, tas ir izglītība, tās ir darba iespējas, īres iespējas, dzīvošanas iespējas, arī? Klasiskie jautājumi, tiešām, tie ir klasiski. Tad jau nu, ir katram izkristalizējās kaut kāds tāds lielāks nianss, jā, piemēram, tur pabalsti, māmiņu pabalsti, pensiju, kredīti, nu, tur ir, es saku, nu, tur piemēram, profesija pielīdzināšana, tas ir ļoti, nav viegli vēl, mēs strādājam pie šīta jautājuma diasporu likumā. Jā, nu, tie jautājumi ir tik daudz un dažādi, ka es te varētu... Es domāju, mēs varētu vairāk nekā vienu vakaru tam pavadīt, vai ne? Tiešām, jā, un it kā liekās jau, nu, nu, kad it kā ir tie klasiskie jautājumi, tie pašā laikā atkal ir kaut kāds nianss, ja, kuras tu, un man atkal ir baigi interesanti padomāt, tā, Agnes, it kā sākumā liekās tāda neatrisināms, nu, tā kā liekas, nu, ļoti sarežģīta situācija, bet, nu, kaut kā kaut kur tiekam, jā, kā tu teici, šie te blati, ja, tie arī iekustina šos te procesus, un tas man tiešām priecē, jo ar tiem visiem saviem pašvaldību pārstāvjiem, ar kuriem strādāju, ir brīnišķīgas attiecības un ļoti liela pretīnākšana. Pa lielam arī es ik pa brītiņam arī tiekos ar savējiem, ne tā, arī viņus sauc saviem pašvaldību pārstāvjiem, kas nu kurā konkrētajā tātad pārstāv kāds cilvēks, jā, nu, pat no izpildu direktora, piemēram, pat vienkārši līdz projektu vadītājiem. Es ar viņiem esmu tikusies un tiekos un esmu izveidojis tā, nu tā, teiksim, tā arī apstāstījusi, cik svarīga ir šī tēma remigrācija, ka ļoti daudzās arī pašvaldībās drusku tā kā, nu, Nu, tā mēs te varam piedāvāt, mums jau nekā te nav, tur jau tikai uz tiem lielajiem tur brauc. Bet tad pēc pēdējā semināra, kas man bija ziemā, nu šiem te pašvaldību darbiniekiem, pārstāvjiem, kuri atbraukuši, bija diezgan tādi skeptiski,
Nu, tā kā atvērās acis un pēc tam bija ļoti tādas foršas pārunas un ka tā ir tiešām tēma, par kuru mums ir jārunā un kura ir aktuāla un mums ir jācīnās par tiem savējiem, lai viņi atgriežās mājās un kas ar to vēl cits darīs, ja ne mēs un, nu, mums ir jābūt tiem patriotiem jāuzrunā un tiešām fēni, ka katra pašvaldība rosās un nāk arī pretīm ar to, kaut vai manu informācijas izvietošanu, jā, lai vairāk tā kā par mani dzirdētu, jo tas ir tas pats galvenais, jo daudzi jau nezin to mūsu koordinatoru, to, ka mēs tādi esam, maksimāli mums ir jāuzrunā un jāstrādā. Jā. Es piekrītu to, ka jo, nu, ir dzirdēts, ka nu, mēs tiekam dalīti tādi. Nu, jūs aizbraucēji un mēs palicēji. Tas ir fēni, jo man liekas, ka ir jānoņem šīs robežas nost, jo ir vairāk runa par to, ka mēs atgriežamies savā dzimtenē un dzimtene katram ir dārga un svarīga un līdz ar to būs vairāk šie latviski runājošie cilvēki un šie cilvēki, kuriem rūp šī zemīte, daba un ir tās nu, saknes jau nāk no turienes. Bet kā ir vispār... Cik vērtīgi ir šie atbraucēji? Nu, cik mūs tur gaida? Vai, nu, kā lai pasaka, ko mēs tad Latvijai arī tur nesam aizbraucot atpakaļ? Nu, te ir tā, kad es arī, nu, tā kā, nu, kā tu tikko minēji, ļoti, ļoti negribu šo te dalību. To te kaut kādu tādu plaisu mēst tie te un tie jūs tur. Tāpēc, kad nekad dzīvē tu nevari zināt, kur tavi ceļi var aizvest, kur tu vari nokļūt. Un es arī esmu pamēģinājusi strādāt divas reizes ārzemēs, un tas nav viegli. Tas ir ļoti smagi. Es teikšu godīgi, tas ir ļoti smagi, un tā prombūtne no savējiem, no dzimtenes, tā, ka sirdi plēši, tīpaši, tu dzirdi kādu patriotisku dziesmu. Ai. Tā, ka tev tur slapš, un tu tiem savējiem raksti, un ja nedod dievs vēl ir bērni šeit, un mammai prom, visādi tie stāsti. Tāpēc saku, es pat arī uz savu sācu esmu izbaudījusi, jā, kaut nelielu brīdi. Tāpēc es arī, nu, es tā kā mazliet aizvirzījos no tās tēmas, bet tur tā, tas stāsts, nevienu jau mēs tā ar varu tā kā neatvilinam atpakaļ, ja? Tā jau ir patiesībā tas primārais, ko es vienmēr stāstu, kāpēc mūsējie atgriežās. Jā, tā ir tā saikne ar dzimteni, tā mīlestība, tā, tas patriotisms, jā, nu, ka cilvēks ir ilgākus gadus bijis prom, nu, viņš tomēr saprot, jā, tie bērni, jā, un tas otrs aspekts ir, kad atgriežās daļ bērniem, lai viņi uzaugtu latviskā vidē, jo viņi paši saprot, kad, nu, jau bērni jau vairs latviski negrib runāt, viņi ir tik tālu jau integrējušies ārzemēs, nu, mītnes zemē, kad jau paši nobīstās, ka jau mājās vairs negrib latviski runāt, nu, tad tur tā kā tie ir tie divi galvenie postulāti, ja? Bet kas tad, nu, noteikti, kad mūsēji atgriežās? Ir tā, kad viņi... Nu, es negribu teikt viņi, mēs, cilvēki ir tādu kā lielāku, plašāku skatījumu. Viņi ir tādi atvērtāki, progresīvāki. Man šķiet, nu, tādi atvērtāki uzsākt savu uzņēmēju darbību, kur es gribēju akcentēt, ka ir ļoti lieli atbalsta iespējas, finanses atbalsta iespējas. Mums gan šobrīd šis konkurs dēļ šīs situācijas ar COVID-19 ir apstājusies, bet no projekta sākuma 2018. Gada ir katru gadu tātad ir granta, šis te remigrācijas granta atbalsta konkurs,
pirmajā gadā gan bija līdz 9000 vienam projektam, tie ir 4 tiek atbalstīti. Nu, un tad 19. Gadā bija jau 10000. Nu, teiksim tā, tas arī ir lielisks atbalsts, tāds kā sākuma grūdienas, jā, šiem cilvēkiem, kur atbrauc ar šo tā iedvesmu, jo patiešām ideju ir daudz. Nu, tas klupšanas akmens mums bija šī tā deklarācija, jo noteikti, kā tu pati zini, lai tu izdarītu kaut kādas lietas, jā, tev atkal ir jāizdeklarējās, tur jāpiedeklarējās, tur, un tas ir tāds vesels kiš, miš ar ozīnēm, jā, kā saka latviski. Kad cilvēks noredzi, lai tu piedalītos tajā konkursā, bija uzstādījums nu, ne mazāk kā 3 gadi. Tev ir jābūt, teiksim, tā izdeklarētam no Latvijas, lai tu varētu piedalīties šajā grantu konkursā. Nu, ļoti daudz labas idejas, ļoti labi projekti, nu, netika apstiprināti un cilvēki nevarēja piedalīties, par ko man ļoti, ļoti sāpēja sirds cilvēcīgi. Bet nu, tādi bija tie uzstādījumi, par kuriem mēs cīnījāmies visu, nu, visu šo projektu iesākumu laiku, un mēs esam izcīnījuši, un mēs esam panākuši, ka šis deklarācija ir jau izstrādes, kā tu zini, nu, viņa nākamgad būs, kad būs, jā, varēs būt divas deklarētās adreses. Ka var būt divās zemēs. Jā, jā, lai tu tiešām tu varēsi būt Latvijā, un tam nebūs... Jāizdeklarējies, lai tu kaut ko šeit izdarītu, un tu uzreiz zaudēji šos 3 gadus, un tāpēc daudz cilvēku arī nevarēja piedalīties. Bet, nu jā, tas ir tas pienesums, ko mūsu tautieši varētu atbraukšā darīt, jā. Jo resursi ir milzīgi, šajā valstī ir milzīgi resursi, iespējas, nu vajag tikai darīt. Vajag tikai ņemt un darīt un rosīties, un arī mums ir šie te atbalstītie projekti Kurzemē. Gan 18. Gadā viņi bija 5, nu pagājušajā gadā bija 1, te šī tad nelaimīgā deklarēšanās, jā, tā sakrita. Tas ir tāds, un patreiz visiem šiem cilvēkiem, kuri tika atbalstīti, ir ļoti labi. Šie te biznesa, noteikti biznesa iet uz augšu. Nu, ja arī bija kāda Covida, jebkurš šeit sajūta, ne tikai mazi, lieli, te lielas firmas bankrutēja Latvijā, viņi atkal kaut ko maina. Piņemsim, es varētu minēt piemēru Māru un Lienu Vekļus, brīnišķīga ģimenīte. Es tur pastīšos, kur man viņi bija no salduma, viņi atbrauc no Īrijas, 3 meitiņā, un viņi uztaisīja, viņi dabūja šo tā grantu, viņi uztaisīja tādu firmu Vistiņklāt, Barefoot, kur viņi tā kā sākumā piedāvāja šo tā grilētu vistu, un tas, kas latvietim garšo, viņam taču garšo gaļa, un viņam kritīgi jāpēd ir. Kurzemniekam tā kā jāpēr. Bet viņi ir rosās, viņi ir izdomājuši, tagad mēs ejam uz veselīgo dzīvesveidu, padomāsim par veselīgo, atnāca Covid, mēs padomāsim kaut ko citu, mēs atbalstīsim, mēs taisīsim pusdienas, jo tas ir pats galvenais, nevis sūkstīties, cik grūti, bet rosīties, un šie cilvēki ir fenomenāli, es stāstu, mums ir jārāda šie pozitīvie stāsti, lai atgriežās cilvēki, un arī tas, ko tu jautāji pašā sākumā par to, kāds ir tas viņu vēl pienesums. Protams, ka pienesums, kā es arī pašvaldību pārstāvību stāstīju, šis pienesums ir tā, jā, šī te ekonomikas sildīšana, šī te konkrētās pašvaldības, tātad iedzīvotāju skaita palielināšana, tas, kad viņi var arī šeit šo te strādāt, piesaistīt, viņiem izveidot uzņēmumu, piesaistīt jaunas darba rokas, jaunas iespējas ir milzīgas, un mācīties, Kurzemē ir ļoti labas augstskolas divas, Ventspils augstskola, Liepājas universitāte, dažādi tālāk izglītības iespējas. Nu, es saku, nu,
Tikai vajag darboties. Tikai vajag darīt. Tā, pieķeramies komentāriem. Mums ir nedaudz komentāri ir sapinuši. Tā, Reku, Māris, tā, Māris, labvakar visiem. Čau, čau, Māri, tu šodien no YouTube skaties. Viņš jau cita arī ir kurzemnieks. Tā kā, nu, viņš jā. Kur es dīvā. Labi, saka, čau, Inete, čau, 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 došu redzētāji. Nu, tu esi šodien Lauras numur viens, jo otrs Lauras patreiz vēl nav pieteicies. Gaidam, gaidam. Mums ir divi Laura, un tad, kurš pirmais piesakās, tas ir pirmais. Šeit mums ir, Lauras arī piegata par to, kad, nu, kāpēc mēs atgriežamies Latvijā, un tas ir svarīgais. Tā, šeit mums ir Aivis Svirskis, viņš saka tā, izkristalizējās Latvijas iestāžu darbinieka nekompetence, izglītības trūkums un nespēja komunicēt, apstāstīt pa lielam un pa mazam. Jā. Aivi, jā. Piekrītu, ikdienā strādājot ar remigrantiem, arī ar jums, patiešām ikdienā ar to saskaramies ar šo te, teiksim, tā to, tām neizdarībām, šīm te nesakārtotībām, es pilnīgi piekrītu. Atzīšos, arī es esmu pati saskārusies ar šādām pašām, un tur vienkārši tu vari tikai nobrīnīties. Tāda ir tā sistēma. Es, diemžēl, nevaru atbildēt par konkrētu darbinieku bezatbildību vai kaut kādu atkal, ka jums neatbildi, vai tas atkal viss ir tik ļoti samazglots, ja, ka nu, tāda ir tā situācija. Un mēs varam vienkārši meklēt kaut kādus ceļus, varbūt, nu, kaut kā risināt šos jautājumus. Es piekrītu, ka ir tiešām ir nereti, nu, tur vienkārši maticeļa stāvs, ir tiek likti dažādi sprunguļi, bet, nu, kaut kā mums jākustās uz priekšu, kaut kā mums ir... Jā, es domāju, ka tas ir pirmkārt ļoti jauns kaut kas atmiņai par to, ka mēs domājam par to, ka atgriezties, jo bija pierasts, ka cilvēki dzīvo trimtā un viņi tur dzīvo, un viņi kā atbrauc atpakaļ, nu tā ir viņa pašdarīšana. Ines, es ļoti gribēju, es atvinos, es to pārtraucu, es tieši gribēju tev, es gribēju šo tieši uzsvērt, ka patiesībā mēs kā valsts esam jauna. Mēs esam ļoti jauna valsts, mēs atgavām neatkarību 30 gadus atpakaļ, un patiesībā mūsu remigrācija, ne remigrācija, emigrācija, mēs saskaramies tātad 20 gadus, mums nav pieredzes, mums nav šo te instrumentu, mēs mācamies, un šis te projekts ir patiesībā no 18. Gada, viņš sākās kā pilotprojekts, viņš palika stabils pagājušajā gadā, viņš pēc gada, nu tāds ritīgi nostabilizējās, līdz ar to, mācamies, mēs visi mācamies, un tas nav viegli. Kā jau es teicu, šis te diasporas likums, kurš pagājušajā gadā janvārī tika pieņemts, tas ir milzīgs solis, ko mēs esam panākuši sadarbībā ar daudzām institūcijām un ministrijām, un arī šis te, par ko es minēju, šis te deklarācijas jautājums, tas ir milzīgs darbs un ikdienā nepārtraukta komunikācija un to, ka, jo mēs esam tie, kas remigrācijas koordinatori, kuri saskarās. Mēs reāli esam tie, kuri saskarās ar šīm te reāli cilvēku problēmām, un mēs tālāk nesam, jo patiesībā nav jau viegli pieņemt šos te likumus. Viņi tiek izstrādāti, viņi aiziet uz ministra kabinetu, tur caurskatīti, tas viss iet, bet procesi palaists. Nu, viņš, protams, nenotiks vienas dienas laikā, par to mums ir jāsaprot, bet arī tas, ka mēs mācamies no kļūdām un tik tiešām tas nav, piemēram, šeit tas ir nedaudz savādāk, jo šeit ir citās valstīs arī, kur jau tā situācija ir, nu, teiksim, tā viņiem ir tāda ierasta lieta, jā, un viņiem ir izstrādāts procedūras, ir šīs sistēmas sakārtotas, un viņiem tas notiek vienkāršāk. Mums tas vēl ir process, un līdz ar to, tu kā minēji, ka būtībā tas vēl tāds, nu, tā kā tāds treniņu nometnē ir. Es ļoti apvainoju, tas izklausās diezgan brutāli, bet tā ir dzīves patiesība, un tāpēc bieži vien, vai nav tāda tev pašai sajūta, ka tu gribi palīdzēt cilvēkiem, bet tu saproti, ka tu nevari, jo tās nav tavs pilnvars vairāk? Nu, to, ko es teicu, ko Aivis minēja,
Uh-huh. Man patiešām sirds sāp, ka es nevaru palīdzēt kaut kādās lietās. Vienkārši nu, tur ir, tā situācija ir, nav variantu. Bet cik pati es esmu saskārusies ikdienā, es domāju, arī manas kolēģis, kad ļoti būtiski ir šīta psiholoģiskais atbalsts. Jo nereti ne jau viss arī griežās pēc mums palīdzības ar tādu lielu entuziasmu atgriežos. Tā, cilvēki atgriežās dažādi iemeslu vadīti. Ja? Nu, nesanāca ārzemēs, nu, jāatgriežās, vai te tuviniekam kaut kādas problēmas ir jāatgriežās, jā, un nereti ir tā, ka nu, ir šis psiholoģiskais atbalsts, jā, un tad es palīdzu, teiksim tā, šo cilvēku motivēt, un šeit arī lieliski nodarbojas manas psihologa zināšanas, jā, kad tu, un tad ir tāds divkārš gandarījums, ka cilvēks tā arī tev dod ziņu, paldies, jūs motivējāt, paldies, ka palīdzējāt, jo it kā jau neko tādu, bet, nu, nereti tas ir pat tā, jo, un nereti pat ir tā, ka cilvēks zina savu problēmu, bet viņš tā pat prasa, viņš tā kā, es jau zinu, ka man neviens nevar palīdzēt arī jūs, bet es tā, nu bet viņš izrunā, jā, viņš izrunā to savu sāpi, un ko es vēl gribēju teikt par to, ka mēs šī visa mūsu emigrācija un remigrācija ir ļoti, ļoti, ļoti jauns pasākums, tāpēc, ka, kā es minēju, arī, jā, mums nav bijusi tā saskarsme, nu, mums nav. Un tāpēc mēs mācamies, un tas ir nemitīgā tādā attīstībā, un ko vēl šie cilvēki, kas ir aizbraukuši, pieņemsim, pirms 20 gadiem, 15 gadiem, ir uzaugusi vesela paudze šeit. Un arī it kā kādam liekas, nu, ko te tie koordinatori jau nekādu informāciju nesniedz, viņi jau tikai nosūta linkus un kontaktus, bet šiem cilvēkiem, kas ir bijuši projām vairāk kā 15, 10, nu, goda vēsturi, Tā, no ļoti, ļoti lieliem skaitiem cilvēki atgriežās, kas ir ilgi bijuši prom, viņi vispār ir pilnīgi aizmirsuši, kas te Latvijā notiek. Jo, ja tu nesako ikdienā, kas citam liekas, jā, viņš ir aizbraucis pirms 3 gadiem projām, nu, ko tad tur jau nekas nav, bet tas, ko mēs sniedzam šo informāciju, nu, tā viņam ir ļoti, ļoti nozīmīga un būtiska, viņš tiešām to nezin. Jo tur jāsako likumdošanai, ir jāsako visu laiku, mēs remigrācijas koordinatoru, mēs sekojam līdz administratīviem visiem noteikumiem, pantiem, likumiem, visām iestādēm, un arī mēs kādreiz atjēdzamies, ui, mēs to nezinājām, sekojam līdz uzreiz jauns kaut kas, jā, un dalamies savā starpā koordinatoru, tā kā tas ir nemitīgā tādā attīstībā. Tieši tā. Es jau domāju arī par to, ka, nu, droši vien attieksme ir dažāda pret jums. Viena saka, ka oj, paldies, ka jūs palīdzēt, un droši vien otrs saka, ka jūs tu neko nedarat. Ja? Bet es gribu no savas puses pateikt, ka arī šeit jūsu vietā neviens neko nedarīs citās valstīs, jums pašiem jāiet ir un jādarbojas. Tieši tas pats arī ir Latvijā. Iedod informāciju, un tālāk jūs paši darbojaties. Un, es domāju, ka mēs esam spējīgi to izdīt, mēs visi esam. Jā, es piekrītu, ka citreiz emocionālais nav tāds liels pacēlums atgriezties Latvijā, jo jums ir dažādi. Un tā pašā laikā, nu, esam tomēr cilvēki un negaidam, ka mums tur uz debes mano ielies bļodiņā un visi gaidīs ar zelta šķīvīšiem. Nu, tā nebūs, mums pašiem arī tomēr jāpadarbojās, jo, nu, nekāda atšķirība nav starp kurmēr. Kā vienkārši pašiem ir vairāk arī jāpadarbojas. Tā, mums šeit ir diezgan gari komentāri, es neesmu paspējis izlasīt, tāpēc es lasīšu tagad un skatīsimies, kas tur būs. Tā, lūk, ir viens komentārs. Negribu teikt neko sliktu, bet mēs atgriezamies no UK septembrī 2019. Gadā, bet no koordinātora nekādu baigo palīdzību nesaņēmā. Īsti neredzu viņa darba nozīmi, paši viņa nav līdz galām kompetenti par savu darbu. Ir jābūt apņēmīgam un jāiet un jādara viss pašiem, un šajos pāris mēnešos esam sapratuši, ka, diemžēl, LV nav un nebūs mūsu mājas. Dzimtene jā, bet dažu dziesmu un skaistu ezaru dēļ šeit palikt negrasāmies. Nu, lūk. Jebkurš viedoklis ir viedoklis un vērā ņemams. Un kā jau mēs tikko, Inet, izrunājām, ka remigrācijas koordinators
sniedz šo informāciju, šo te pamatu. Pamat tādas, mēs sniedzam šo tā informāciju, cik konkrētā situācijā, ko kurš var palīdzēt. Tas, ja cilvēks ir uztvērs, kad viņam nu, nav sniegta attiecīgi nu, tā informācija, nu, kuru viņš vēlējās saņemt, arī tas ir vērā ņemams, jo patiesībā visi šie komentāri ir, tas ir, es neuztveru kā kritiku, absolūti ne, mēs to neuztveram. Visi koordinatori. Mēs augam, attīstamies, attīstam savas kompetences, attīstam savas zināšanas, kā jau es te iepriekš arī minēju atkārtošos. Mēs arī mācamies, jā, un katrā ziņā žēl, ja ir radies tāds priekšstats, ka Nu, kad koordinators nav, nu, teiksim, tās, nu, palīdzējis un... Jā, jo... bet, nu, teiksim tā, kad arī dažreiz ir jautājums, ir kāda palīdzība cilvēks ir gaidījis, jo varbūt dažreiz mūsu tās, teiksim tā, tas, ko mēs gribam saņemt, varbūt nemaz neatbilst patiesībai, tāpēc, ka tas fiziski nemaz, nu, netiks piedāvāts, līdz ar to arī, nu, ir jāskatās, kāda šī situācijas. Es negribu neko komentēt par konkrēto, jo es tiešām neesmu informēta par situāciju, ne par ko tas ir vairāk izteikts. Teiksim tā, vairāk par to, es saprotu, tas rūktums ir tajā, kad ir aizbraukuši, un tomēr nu nav tas, kas bija gaidīts. Un... Tās ir tās gaidas. Tās ir tās gaidas, uz kuru es iepriekš minēju, kad cilvēki atbrauc ar šo tā entuziasmu. Un tāpēc es vienmēr aicinu vispirms ļoti labi pārdomāt. Izvērtēt visu plus un mīnus un laicīgi sazināties ar emigrācijas koordinatoru un konkrēto pašvaldību. Nu, teiksim tā, es uzreiz teiksim arī... Tā. Es atvainojos pirms, vai es varu to, piemēram, šeit, sēžot šeit Anglijā, jau sākt tos procesus ievirzīt? Jā, sāk akurāt, es aicinu. Es tiešām ir, man personīgi ir pāris cilvēki, kuri ar manīm sazinās, viņi atgriezīsies varbūt 2022. Gada tur pavasarī, ja, tur tagad vispār ar šo situāciju Covid plāni ir atlikti, ja, mēs ir nepārtraukti, kā es viņiem arī saku, ja jums rodās jautājumi momentāli, man rakstiet, zvaniet, Hop, viņai ir jautājums, nu, piemēram, māmiņai attiecīgi par bērnu pabalstiem. Uzreiz attiecīgi sazinos ar vai kaut kāds nianses, mēs noskaidrojam, jā, jo man uzreiz ir šie te kontakti, kuri tas plus, un varbūt arī ir tā, kad ļoti daudzi atgriežās, un, teiksim, tā, ir tā atšķirība, piekrītu, jā, ka, nu, tas atalgojums nu, bija lielāks ārzemēs dzīvojot, un šeit ir mazāks. Ir īpaši lauku reģionos piekrīt, un dzīve nav viegla ne tikai atbraucējiem, bet arī nu, šeit rezidentiem dzīvojošiem. Nu, tāda atkal ir situācija, par kuru tiešām remigrācijas koordinators nevar kopumā atbildēt. Mēs varam dot šos te instrumentus, šos te pamat tādas ievirzes, ja, kuras nereti citiem atkal strādā, ja, jo mēs jau nezinām, kā kuram, kas, nu, varbūt citam liekas, nu, viņš jau neko nepalīdzē, viņš jau neko nepateic, bet tie pašā laikā, nu, citam ir, tur it kā, nu, piemēram, mamiņa zvana, viņi ir paši atgriezušies, viņiem pat nevajadzēja to remigrācijas koordinatora palīdzību, viņi paši bija jau iekārtojušies darbā, bērni skolā, viss baigi labi, bet konstēja faktu, kad puikam, nu, vienalga, nu, bērniņam skolā, tagad ir trešajā klasē jākārtot šie te pārbaudes darbi, un mamiņa baidās, ka nu, nenokārtos, ja, jo katrā ziņā šeit ir tā, nu, kad atgriežās, ir tās nianses, ja, kad skolā, nu, lai pielīdzinātu, nu, piemēram, UK, nu, izglītībai šeit, ja, tur, nu, atšķirās tie līmeņi, un tad arī attiecīgi skolas izvērtē, nevajag baidīties no šim te, komisija kaut ko tagad vērtēs. Nē, vienkārši
pārbauda zināšanas bērniņam, un tad attiecīgi vai nu viņš paliek tajā pašā klasītē, vai nu viņš zemāku iet, nu nereti ir tā. Bet, nu jā, un konkrētā mamma bija satraukusies, ka nu nenokārtos puiku uzreiz šos te pārbaudas darbus, uz ko, nu tā kā viņi runājuši, skolas direktori, tā kā direktori arī, tā kā, un attiecīgi es sazinājos momentāli ar pašvaldību izglītības pārbaudē pārstāvjiem, un bērns ir atbrīvots no pārbaudas darbiem. Teiksim tā, lai spētu sagatavoties, tad it kā tāds sīkums, mamma saka, nu, ka tu pat nezini, nu kā, ko mums darīt, jā, jo es saku, mums ir attiecīgie, jo ir tiešām lietas, kuras mēs, nu, tad ir tāds liels gandarījums, jā, un tā. Jūs nevarat jau visu darīt, visu mūsu vietā un tā pašā laikā jūs atbalsts un es ko gribu ieteikt latviešiem. Lūdzu, nerūkstam savā ģimenē, nerūkstam ar saviem draugiem, paziņām, bet piezvanam un pasakam, klausies, ir ziepes. Man liekas, ka man vajag vairāk palīdzību. Un es tam, kad visi nāks pretī man palīdzēs un cik varēs un kas to zina. Varbūt kāds krūvīti pagriežot, atkal kāds blatu sistēmu izmantojot, varbūt tur dabūt kaut kādu ļoti labu rezultātu. Pieķersimies atkal komentāriem. Tā, tad šeit piekrita, kad pareizi, diemžēl, tā ir dzīves īstenība. Nu, tas ir droši vien jāskatās katrs variants un jāskatās ir viss, nu, vispār kopumā. Nu, es nevaru komentēt, jo es tiešām nezinu. Tā, šeit Māris jautā, esmu dzirdējis, ka citi cilvēki runā, ka saldo nav ko apskatīt. Māri, tici man, tur daudz ko ir apskatīt. Saldo ļoti attīstās, ļoti labi pilsētu. Es esmu dzirdējis, ka vispār saldes ir, nu, ļoti, tiešām ļoti. Elpu iegūst un uzplaukst un tiešām šobrīd nepazīsim. Šobrīd tiešām jebkurā reģionā, jebkura lauku pilsēta šobrīd ļoti strādā pie tā, lai pilsētas attīstītu savu infrastruktūru un savu izskatu pilsēta strādā ļoti pašvaldība šobrīd, ļoti pie tā. Tā, nu šeit ir komentārs, atkal pagarāks, pie pašreizajā dzīvokļa deficīta soli cilvēkiem dzīves vietas, labi zinot, ka tas solījums nav izpildāms. Nav vēl likumdošana paredzēt palīdzību dzīvokļa jautājumu risināšanā personām, kuras atgriežas. Ja, tieši tā, tas nav likumā pareizi noteikts. Jā, diemžēl tā nav. Varu pateikt, ka katrā pašvaldībā ir situācija atšķirīga. Uh-huh. Tas ir tiešām jāsazinās ar konkrētu pašvaldību, kādas ir tās iespējas, ko viņi piedāvās, sociālajā atbalsti, jo katrā, vai tas ir pašvaldības dzīvoklis, kādas ir tās rindas. Katrā ziņā, protams, ka lielākajās pilsētās kā Ventspilī un Liepājā šie te pašvaldības dzīvokļi, nu viņi ir, nu es jums uzreiz pateikšu, ir milzīgas rindas, uzreiz ir sociāli, teiksim, neaizsargātajām slānim, priekšroka daudz bērnu ģimenēm, cilvēkiem ir īpašām vajadzība, tur ir tā, bet kā es vienmēr aicinu, un arī Brigita Dreiž, ar kuru man ir lieliska sadarbība Liepājas pilsētas pašvaldības pārstāvi, kur arī pārstāv remigrācijas jautājumus, ar kuru es vienmēr aicinu, es sniedzu šo te informāciju, tad vienmēr es saku cilvēkiem, kad jūs atgriežaties Liepājā, noteikti sazinieties ar Brigitu Dreižu, viņa ir lieliska, viņa sniedz milzīga informācija, viņai ir milzīga pieredze. Un tāpat mēs aicinām staigties, interesēties par rindās, jo nereti tiešām mēs nezinām, kā tas strādā un kā tas nostrādās, un varbūt kāds atteiksies no tiem dzīvokļiem, bet es atgādināšu, ka šie pašvaldības dzīvokļi nereti, viņi tiešām ir bēdīgā stāvoklī, ja? Nu, ne visi tur tik labi iekārtu, bet kā es atkārtošos. Tā ir vismaz iespēja, kur tev sākumā nu, teiksim, tā palikt. Nu, mazākās pašvaldībās ir šie te pašvaldību dzīvokļi un ir lielākas iespējas, jā. Bet kā ir, piemēram, vai es varu sākt kārtot šo dzīvokļu jautājumu, nu, kā tas izklausās, tas nav raidījums dzīvokļu jautājums,
Bet tieši par atgriešanos dzīves savu mītni. Vai es varu kārtot šeit, atrodoties jau Anglijā, piemēram, vai Vācijā, vai Francijā, vai tas ir jābūt jau uz vietas un jābūt jau tev dzīves vietai reģistrētai Latvijā? Nē. Šos jautājumus jau jūs varat sazināties, pieņemsim, ja jūs, nē, ja katrā ziņā, ja vēlās uz pašvaldības dzīvokļiem, tad, protams, ir jābūt jau deklarētam pašvaldībā. Bet kā jau es atkārtoju, gan arī tiem, kuri vēlās, pieņems, savus bērniņus iekārtot pirmskolas izglītības iestādēs, arī tur ir katrā pašvaldībā dažādāks. Tā, nu, cits pašvaldības ļoti stingri iestājās jābūt deklarētiem un nekā citādi. Ja? Bet ir tāpēc es stāstu. Katra tā situācija, katra pašvaldība ir individuāla un tās iespējas un tur visu var atrunāt. Un, bet es aicinu tiešām laicīgi kaut vai sākumā meklēt šos te īras dzīvokļus, šos te īras dzīvokļu iespējas, jo tās ir tiešām, nu, ir. Jo pat vismazākajā, piemēram, Priekulē, man bija, nu, atkal te viena tāda situācija, bija gan pašvaldība dzīvoklis, tiek piedāvāts pat divi, protams, ar malkas apkuri, bet tiek piedāvāts. Un arī, protams, uzreiz sazinoties ar pašvaldības pārstāvi, kurš informēja, kad ir arī ļoti labi izīrējumi dzīvokļi no momentāli no tiešajām rokām, kuri pat tiek izķerti, kuri ir ļoti labā stāvoklī. Tā kā man arī ir tāda informācija, nu, kur dabūt labāk ātrāk dzīvokli. Nu, ja, piemēram, ir tāda situācija, ka nepieciešams. Tā kā, nu... Jā, bet es domāju, ka tas jebkurā vietā, ja mēs aizbraucam, mums ir šīs lietas pašiem jāsāk kārtot un jāsāk par to interesēties. Jā, tā, mums šeit ir vēl viens pagarāks komentārs, tāpēc pieķeršos. Mūsu ģimene atrodās Lielbritānijā jau 11 gadus. Mana mamma pa 13 gadus, oho, nu tur jau, kā saka, mēbeles, angļu mēbeles. To, ko es teicu, jā. Visi plānojam kādā brīdī likt punktu. Gribētos dzirdēt kādu pozitīvu atgriešanās stāstu, kādu stāstu par cilvēkiem, kur ārzemēs nodzīvojuši garus gadus un veiksmīgi atkal iedzīvojušies Latvijā, lai ir no kā drosmi pasmelties. Vai? Nu, uj, aizmiņ, es te varētu runāt ar putām uz lūpām. Bet ir tāds spilgtāko. Ai, nu tagad ir tā, pēdējais stāsts. Patiesībā jūs šos stāstus varat palasīt, kurus es aktīvi lieku iekšā mūsu kurzemes plānošanas reģiona Facebook lapā. Tur ir šie stāsti un koncentrētāk jūs tos varat redzēt mūsu mājaslapā, Kurzemes plānošanas reģiona, remigrācijas sadaļā. Tur ir viss par remigrāciju aktuālākie jautājumi un šie pozitīvie stāsti. Šie pozitīvie stāsti sākās mums ar tādu rubriku Kurzeme vieta, kur atgriezties, respektīvi, kur mēs stāstam par šiem cilvēkiem, kur atgriešana veiksmīgi uzsāk savu uzņēmēju darbību. Nu, tur es varētu stāstīt, tur mums ir stāsti, katrā tajā notikumā mums ir trīs šie te stāsti, bet, un tad mums ir lieliska sadarbība, kur mēs sniedzam šos stāstus, lai par viņiem stāsti vēl vairāk, lai cilvēki iedvesmojās, ne tikai no šiem te negatīvajiem. Mums nekas nepatīk, nekas neiet, bet iedvesmoties no tiem, SVH tiku atgriezušies, jūs varat ieiet viņu mājaslapā tur, ja jūs redzat kaut ko no Kurzemes, tie ir visi iedoti manēji, ar kuriem lieliska sadarbība, komunikācija, tāpat arī diena.lv, lieliska sadarbība žurnālisti Ievuši Tāli, kur arī ir šie tā iedvesmas stāsti un pozitīvie. Nu, ko tad, lai es tā ātrumā tev pasaku aizmiņu? Nu, tad tas būs par Aivi Svēli. Jā, par Aivi. Viņš ir pagājušā gadā mūsu granta ieguvējs. Viņš tad vienīgais saņēma šo te atbalsta grantu līdz 10 000. Atgriezās no Īrijas. Ja es nemaldos, no arī gandrīz teju 10 gadus bija prom. Stāsts. Tās, man liekas, ka katrā otrajā ģimenē kāds aizbraucis
vai kādam ir aizbraucis un kāpēc ir aizbraucis. Katriem šie stāsti ir vienādi, ļoti līdzīgi. Esmu tā, nu, beidzās šie te mūsu slavenie trekniek gadi, jā, un tad tā kā, nu, sapratu, ka dzīve grūtāk paliek, nu, tad jāmeklē tā laime un tās iespējas aiz okeāna. Nu, lūk, un Aivis arī, jā, Aivis ir Sveilis no Liepājas. Viņš tā tad arī ir ar ģimeni bija prom, es tā saprotu, praktiski visi trīs bērniņi tur ir... Vecākais piedzim gan Latvijā, visi pārējie divi ir piedzimuši īrijā. Viņš aizbrauc ātrāk, sieviņa, protams, vēlāk. Nu, tas tā kā vienmēr, lai, tas, nu, lai ir tas pamats aizbraukt ģimenē, uz ko. Jā, un tad Aivis arī sitās jaunu kā māk, strādāja autoservisos, Tur, tas ir tā viņa aizrautība, ko viņš arī tā kā izveidoja patiesībā pats savu uzņēmumu. Nu, redziet, viņš izveidoja īrijā pats savu uzņēmumu, kur jau ir cilvēkam jau tā jau, nu, ka viņš jau to paveic pats. Nu, protams, kad šīta vēlma atgriezties un bērniem uzauž šajā latviskajā vidē un šīta vilkme atpakaļ uz mājām, uz Liepāju, kur viņš atkal Viņš meklē šos ceļus, šos te dažādos virzienu, ko viņš varētu darīt, kā viņam atkal rosīties, ko viņam darīt. Viņam taču jāuztur ir ģimene, tāda kārtīga latviešu ģimene. Viņš atkal, viņš par tādu kā, kurzems tātad remigrācijas koordinatora arī uzzina pavisam netīšā. Te ir tas aspekts, ka man sāp sirds par to, ka par mums uzzina, nu tā netīšām. Nu, mums ir jāstrādā par to pie tā vairāk, un mēs arī strādājam, cik mēs varam sociālajos tīklos sevi popularizējam dažādās diasporās. Nu, lūk, un jā, un Aivis piedalījās šajā granta konkursā. Viņš uzvarēja, viņš ir atvērts šobrīd auto salonu, auto, kur remontē auto, un biznes notiek, un Aivis strādā un ar zelta rokām vīrs ir, un es labprāt par viņu tiešām dodu visiem iespējamiem, bet es goda vārds teicu tik daudz to stāstu un to iespēju, tie paši vekļuki, tad ir Lauma Grība, kas ir mūsu olimpiete. Mūsu slavenā olimpiete atgriezās no Itālijas Kuldīgas novadā, un viņa arī ir saņēmusi šo atbalstu grantu un biznesa inkubatorā, tas gan bišku atšķirās, ar savu māsu un draudzenu. Viņas ir atjaunojušas kabeles muižu un izveidojušas savu šo vīna tādu kā darītavu. Var viņiem braukt degustēt vīnus. Es saku, man pat ir žēl kādu nepieminēt, jo nu, tie cilvēki ir tik, nu, un viņi ir tik burvīgi, un jebkurā brīdī, un ir pat tādi, kuriem it kā visi ir feini, visi kārtībā, bet viņi pa brītiņam uzraksta. Man varbūt tur to un to, kaut viņi jau šeit, viņiem ir gadu divus, ja, un tad es kaut ko tur tā kā pameklēju un komunikācijā, vai ar skolu kaut kur, kaut kas, kaut kādas lietas pabītam, ja, un ļoti daudz tie cilvēki. Skaidrs. Trīsāk varbūt daram tad tā, ka tu man atsūtīji šīs adresītes, ko mēs varam ievietot augšpusē aprakstā Facebookā un apakšā mums YouTubeā, un droši varēsiet aiziet apskatīties, un es ceru, ka tad Aisma mums arī atgriezīsies ar savu ģimeni mājās un būs apmierināts. Un man ir prieks, ka sāk meklēt jau informāciju laicīgi, jo tas tiešām ir, nu, tiešām apsveicami, jo, nu, Tā lekta augstā ūdenī, nu, nemaz īpaši neieteiktu. Ā, reku, mums ir Lauris, ir studijā. Lauris numur divi šodien. Jā, mums Lauris ir studijā, un viņš saka tā, labs vakars, Sīna, tā, mēs tam foršie skatītāji, čoķā tev arī. Tervietinājumi par kūkām, tev viņš mūs, protams, atkal aicina visus dalīties un spiežam laiku, skatāmies YouTube kanālā. Protams, Lauris ir mūsu aģitātors. Tātad...
Šeit Līga raksta, mēs nākamnedēļ pēc 8 gadu dzīves ārpus Latvijas arī atgriežamies mājās. Tādījos maloči. Tikai vienīgais, kas satrauc, ir vairāk darbs un tās iespējas. Tāpēc man ir konkrēts jautājums tev, Agnese. Kā ir, vai jūs arī dodat kaut kādus, nu, teiksim, tā norādījumus, kuru varētu griezties un meklēt darbu? Jā. Protams, atkal es te atkārtošos, kad tas vēl būtiski, kur cilvēks atgriežas, kurā pašvaldībā. Un, protams, ka vieglāk darbu atrast lielākajās pašvaldībās, bet arī nevajag plinti mest krūmos. Ir tādas situācijas, kad meklēju darbu, cilvēks atsūta CV, ir tā, kad pieņemsim, bija es neminēšu vārdu, kundze, kura pēc 20 gadu dzīves Spānijā vēlās atgriezties Kuldīgā, un viņa ir strādājis visu laiku sociālās aprūpes pieņemsim, sfērā, kas ir ļoti, manuprāt, ļoti specifiski, jā, no cilvēku kopšanu. Un arī mēs ļoti labi zinām, kādas algas ir, nu, salīdzinoši šajā profesijā šeit Latvijā, un tas nav viegls darbs, tas ir ļoti, ļoti smags darbs, bet arī tam ir risinājums, un es aizsūtīju ļoti daudz iespējas, kas ir Kuldīgā, ar Kuldīgu, pie Kuldīgas, un citās varbūt, kur varētu braukāt, un kundze izvērtē. Tur tā lieta, ka es tāpēc iesaku ļoti laicīgi skatieties šīs lietas, jo patiesībā šobrīd ir ļoti labs tādā ziņā brīdis, kad darba intervijas šobrīd veic tieši saistē. Un goda vārds šobrīd to var darīt ar uzviju laicīgi meklēt darbu. Un man ir šie tā sadarbības partneri, ar kuriem man arī ir, Kurzemes reģionā, kuri lielākie darba devēji, kuri, teiksim tā, ar kuriem, ir jāsazinās, teiksim tā, ir risinājumi, kaut sākotnēji šķiet, kad, kad tiešām no atšķirās šis te algu tāds, kad ir jūtams tāds, tāds, bet arī šeit algas ceļās, nereti cilvēki tiešām dzīvo, piemēram, ap Liepāju kaut kur kādos rajonos, ja, viņi braukā uz Liepāju uz darbu, ja, pieņemsim, cilvēki fleksibli izvēlās dzīvot nevis pilsētā, bet pieņemsim, nopirkuši lauku māju, un cilvēki braukā uz darbu, ja, risinājumi ir daudz un dažādi, jo vispirms es tiešām, un arī, kā aicinu, jā, ja sazinās arī ar manīm, mēs skatāmies, jā, kāda ir šī situācija, un es vienmēr arī aicinu, ka cilvēki atgriežās nekaunēties no tā, un varbūt daudziem šķiet, ko tad es uz to nodarbinātības valsts aģentūru došos un stāšos bezdarbiniekos, ko tad es tā? Absolūti to nevajag uztvert. Šeit arī jāskatās, ir mani lieliska sadarbība ar Euras Kurzemes reģiona Andra Seguliņu, tātad konsultantu sadarbība. Un aicinu cilvēkiem, vispirms arī, pirms atgriešanās sazināties ar Andri un arī cilvēks, arī es esmu sniegšu šo informāciju, jo informāciju, es praktiski jau zinu to, to, ko viņš sniedz, jā, mēs to gluži no galvas nevaram, mēs zinām to, bet aicinām vienmēr sazināties tātad arī ar Euras tātad pārstāvi Kurzemē, un arī attiecīgi es aicinu stāties bezdarbniekos, tātad nodarbinātības valsts aģentūra NVA, kur savukārt tie piedāvāti lieliski kursi, apmācības un arī karjeras konsultanta pakalpojumi, kuri lieliski pratīst izstāstīt, kādas tagad ir iespējas, kā šobrīd uzvesties Latvijā darba intervijā. Kaut vai it kā tāda, tāds,
tāds it kā tāds ikdienišķs jautājums, bet nu, atšķirās jau tās. Atšķirās, jā, jā, jā. Tās mentalitātes, tās stils, kā notiek mums darba intervijas un ko nereti šeit Latvijā darba devējs var pārprast kaut kādā situācijā. Jā. Nu, karjeras konsultants ir tas, kas ievirza pareizi iemāca tātad sastādīt šo te, CV arī atšķirās. CV pieteikumu tieši tā un viņš pareizi prot atrast cilvēka šīs stiprās puses sarunas laikā, tāpēc viņš ir speciālists, ne pa velti viņš tur ir, un viņš dod šīs te, ka cilvēks, es tāpēc nezināju, ka es varētu tā, jo es arī to vienmēr cilvēkiem saku, bet jūs taču varat pārkvalificēties. Mm-hmm. Jūs varat pārkvalificēties, jūs varat, esat fleksibli, neieciklējieties uz kaut kādu vienu lietu un nedod Dievs vēl, ja cilvēks zina angļu valodu vai vēl kādu skandināvu valodu. Ticēt man, šobrīd tā ir tāda zelta vērtē. Mums ir lieliska sadarbība ar Liepājas speciālo ekonomisko zonu Gati Ginteru. Kurš ir lielis sadarības partners un kurš pats ir atgriezies ar ģimeni pēc daudziem gadiem no Norvēģijas un palīdz cilvēkiem meklēt darbu un arī tāds darba portāls Your Move Jānis Kreilis, kurš arī ir lielisks nu, tādā ziņā, kad ir šie darba piedāvājumi, kā viņš vienmēr uzsver, kad viņam ir, nu, sākot, ne zemākā 850 eiro, ja, cilvēks var saņemt, ja, viņš pat tādus nepiedāvā zemāk atalgotas darba sludinājums, jo tāpēc mums jābūt ir fleksibliem un Nu jā, es esmu tikai baidīties, jo, piemēram, es pateikšu jums tā mīlīši, menedžers, kas ir Anglijā menedžers, viņš ir pilnīgi kaut kas cits Latvijā, jo Latvijā menedžers ir pilnīgi kaut kas cits, kas ir šeit Anglijā, un tāpēc es iesaku tiešām apmeklēt šo speciālistu, un jā, arī tas ir maksas pakalpojums, tas ir tikai investīcija, tā ir investīcija tev pašā. Nē, viņš nav. Karjeras konsultants. Es vēlreiz atgādinu, tas ir nodarbinātības valsts aģentūra. Ja cilvēks negrib stāties bezdarbniekos, viņš nevēlās, viņš var pieteikties pie šī karjeras konsultanta, bet tas ir jāpiesakās, pie viņa ir individuāla vai nu e-pasta veidā, ja, vai nu telefoniski. Bet tas ir absolūti pa brīvu, tas ir valsts iestāde. Lieliski. Un tur tiešām cilvēkam dod šos te galvenos virzienus, un viņam varbūt nebija pat nojausma. Un tad ar šo te karjeras konsultantu pat tiek iziet cauri darba sludinājumiem. Un atlasīt šie te kritēriju. Tas ir ļoti, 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 ļoti nodarīgi. Ļoti daudz atbraucēji atzīst to par nu, ļoti labu lietu. Jā, jo es arī to ieteiktu visiem un nekautrēties par to, ja tu domā, ko tu visu tur esi darījis? Jūs jau pirmkārt esat iedzīvojušies svešā valstī, ar svešu valodu, ar visu citu pilnīgi citu kultūru, un jūs esat izdarījuši līdz ar to. Ir darba devēja, kas to uzskatīs par plusu, ir, kas uzskatīs par mīnusu, bet ar to ir jārēķinās. Tas ir visur. Tas ir visā pasaulē, kur, nu, kā, nu, kurš meklē sev darbinieku. Un nereti, kā tu arī, Inet, atvaino, kas pārtraucu, nereti ir šobrīd pat tādi darba devēji, kuri tieši remigrantus pieņem. Tieši dēļ šī te pasaules skatījuma, tieši dēļ šī te angļu valodas zināšanām vai jebkurām citām, šobrīd ir ļoti liela augstā vērtē Latvijā. Un nevajag plinti mest krūmos tiešām, nē, jo tas ir, nu, un arī nu, sevi motivēt un karjeras kāpnēm, es domāju, tas ir, nu, tieši tā. Iespējami ļoti daudz. Jo es uzskatu, ka tie, nu, kad vajag būt tādiem, kādi mēs esam šeit mums darboties, domāt par sevi, domāt par savu ģimeni, domāt par apkārtējumu, un tad viss būs arī kārtībā. Par darbu runājot, es tiešām iesaku jau paskatīties, kas notiek darba tirgu. Es pa dažreiz iemetu aci, jo nu, man tāds, jā, tāds
Es saku, nu es jau pat nezinātu, ko man meklēt, jo nu, man tiešām būtu dzēt palīdzību, kas manam amatam atbilstu tur, jo. Bet ir tikai viens jautājums, piemēram, vai arī var ar jums tad sazināties, piemēram, attālināt un tad palūkt palīdzību, kur pie kuru novirzīt un kurš arī. Tad to... Jā, jā. Un vēl ko es aicinu? Es aicinu nebaidīties, ja arī tajā brīdī konkrēts darba devējs, nu, piemēram, kāds liels, es aicinu kaut pašiem, piemēram, atgriežās, nu, piemēram, Liepājā, jā, apsakot lielākie darba devēji Liepājā, nu, piemēram, jā, nebaidīties no tās situācijas, ka šobrīd, jā, viņiem nav aktuālu vakanču, nebaidīties, sazināties, būt drosmīgiem, uzrunāt. Es atgriezīšos pēc gada, man ir tāds un tāds zināšanas. Es esmu spēcīgs tādā un tādā lietā, tādā. Varam pirms tam sagatavot CV, šis pats karjeras konsultants var palīdzēt, es varu palīdzēt, Gatis var palīdzēt, nu, pieņemsim no ekonomiskās zonas. Te ir ļoti daudz šie te soļi un vajag sūtīt un aizsūtīt 10-1 noteikti piekritīs un es noteikti aicinu, jo tie, kas neko nedara un nemēģina, arī nekas nenotiek. Nu jā, jo tu jau nevari stāvēt un domāt, ka tā krūzīte pacelsies, ne tomēr kaut kas jāizdara, vai ne? Jā, šeit tieši arī, man ir tāds, nu tas tīri man tāds jautājums ir, tātad šie cilvēki, kas aizbrauc atpakaļ, viņi arī nu, saņem šos darbus un visu, bet kā ir, vai ir kaut kāda statistika par to, kā vispār, nu, šie uzņēmēji, kā skatās uz mums, kā tomēr atbraucējiem, jo es zinu, ka tur ir tiešām dalās tas viedoklis, jo, nu, atkarībā kāda pozīcija viennozīmīga, bet kā ir, vai ir kaut kāda statistika tiek, nu, jums ir pašiem par to, cik tad, nu, kur labāk meklēt, piemēram, mums kā atbraucējiem, vai tomēr tas ir tāds, nu, pašam jātaustās. Darba ziņā, ja tu domāji, ne? Jā, tieši darba ziņā. Konkrētas statistikas nav, bet kā es minēju, man ir šie te sadarbības partneri, kuriem ir, jā, viņi var pateikt, jā, tik un tik cilvēki, un arī es aicinu pie viņiem vērsties, jo viņiem ir šie te šis skatījums, un viņi var palīdzēt, un es uzreiz zinu, ko novirzīt to cilvēku, jo statistikas jau tādas konkrēti nav, bet kas attiecās par to, šeit vienmēr būs tas teiciens klasiskais, kam patīk māte, kam patīk leita, kam patīk meita, kam patīk vēl kaut kas, jā. Ir runa par to, ka šobrīd ļoti daudzi uzņēmumi attīstās un ir progresīvi Latvijā un ar pasaules tādu redzējumu skatījumu. Un meklē ļoti daudz šos, kā es minēju, jau atkārtošos cilvēkus ar valodas zināšanām un šo tā fleksibilo ārzemju domāšanu, nu, ir tie, nu, tā kā, nu, veiklāk, tā kā, nu, es nesaku, ka šeit dzīvojošiem Latvijā tas nebūtu, bet, nu, daudz pat tu izskata šo variantu par, nu, teiksim tā, pat vairāk viņus pieņem. Ir, protams, jā, stereotipi, kad ja viņš ir aizbrauc, viņš aizbrauks atkal. Bet teikšu godīgi, nu, paļauties uz to un kā, ko gan par mani padomās. Nu, tas ir, es vienmēr pati, pat sev vai saviem tuviniekiem saku, nu, tu esi tas, kā tu sevi būvē un kādas ir tavas domas iekšā, un ja tu domās pozitīvi, un ja tu iesi uz priekšu, nevajag jau, protams, ietur tā, zini, pāri, jā, tur, bet mazliet tā, no tāda aspekta, ka tev ir tāds veselīgs pašvērtējums, un tu proti sevi pasniegt, tev ir zināšanas. Jā, uz doto brīdi var būt... Bet es varu iemācīties. Tieši tā. Es varu iemācīties. Tieši tā. Es varu, pieņemsim, es tādu laicīgi plānoju atgriešanos, jā, un man nav konkrēti šo te zināšanu, jā,
es varu iziet kādus tālmācības kursus, es varu mainīt profesiju, es varu vēl kaut ko apgūt. Tas jau nenozīmē, par ko šobrīd ļoti aktuāla tēma šobrīd ir tā saucamā mūžizglītība. Viņi ir šobrīd ļoti, ļoti aktuāli. Jebkurā vecuma posmā, kad cilvēks visu mūžu, viņš mācās, viņš attīstās, viņš progresē, viņš, nu, ka mēs nestāvam uz vietas. Un jebkurā brīdī es varu iestāties augstskolā, jurisprudences studēt, ja man pēkšņi tas kaut kā aizrauš šī lieta. Ja. Tāpēc es vienmēr aicinu visiem būt fleksibliem, mainīties, neieciklēties, un meklēt to pozitīvo. Nekad neteikt. Es jau te esmu aizsūtījusi 10, man viens neatbildi. Jāsūtē kaut vai 20, 30, 40. Nā, viens atbildēs, un viens būs īstais. Nebaidamies. Es varu pateikt no savu skatu punktu to varbūt tā, kad mīlīši, kaut arī mēs šeit strādājam fabrikās, šajās noliktavās vai kur, jūs vienalga esat fantastiski ar to, ka jūs spējat šīs visas, jo mēs zinām, kāda šeit ir normatīva, mēs zinām, cik smagi šeit ir jāstrādā, ka jūs visu to spējat izpildīt. Līdz ar to jums jau ir ļoti augsta efektivitāte kā darbiniekam, līdz ar to tas arī ir tas, kas mums vajadzētu aizvest Latviju atpakaļ. Un par to nevis ir jākaunās, bet tiešām jālepojas, ka jūs to spējat, jo tiešām es cepuru noņem, es citreiz skatos, ko cilvēki ir spējīgi izdarīt, nu tiešām vienkārši, kā saka, tur tikai vāvo. Sīkstais latvietis, viņš izdzīvos, un viņu nesalauzīs nekas, un tieši to es gribu, lai latvieši nevis sūkstās, bet lai viņi atgriežās, nu ja viņi atgriežās, es nevienu... Mēs, koordinatori, nevienu ar varu nevēlamies atgriezt. Tas nav mūsu mērķis. Mēs esam tie, kas tā kā tāds tilts, ka mēs sniedzam šo informatīvo atbalstu. Cik mēs protam un varam, un kāda mums ir tā brīža kapacitāte un iespējas. Un cenšamies tiešām no sirds atbalstīt jebkuru. Un strādājam arī sestdienās, svētdienās, strādājam, atbildam atvaļinājuma laikos, un jo nu, tas ir tas, nu, mums ir svarīgs katrs cilvēks, un ļoti žēl, ja kādam mēs neesam palīdzējuši vai kaut kā citādi, viņam ir kaut kāda sāpīte. Zinat, ko es varu pateikt? Piedot, ka es tev pārtrauc, bet es tiešām gribu ieteikt. Tātad, kurš šeit bija Līga, ja tu mūs vēl skaties, sazinies ar savu koordinātoru, tiešām sazinies. Istās situācija, kas to zina, varbūt tur ir risinājums apakšā. Izdari to. Un paskaties, varbūt tiešām tur ir risinājums un varbūt tev ir iespēja kaut ko atkal palīdzēt, jo situācijas atkal ir mainījušās, atkal ir kaut kas nomainījies, varbūt kaut kur likumos vai ministra kabineta noteikumos, mēs taču nezinām, tad tur ir tik, es abrīnoju grāmatvešu tādā ziņā, jo viņi man šeit vienkārši... Jā. Viņi ir Latvijā, viņi ir vienkārši buri mākslinieki. Es atvairu... Tur vēl ir teiciens, nesadusmo grāmatvedi. Jā, skatītāji, šodien mums tā bišķiņ mazāk sanāca par šiem te komentāriem, bet ko es vēl gribu ieteikt, Līga lūdzu, jo mums sarunā jau ir pienācis gals tādā. Līga, ko es varu palūkt, sazinies jau laicīgi, ceviši, ja jūs plānojat un jūs jau atgriežaties, ja, nākamnedēļ, sazinies ar šiem te koordinātoru un vienkārši izrunā viss jautājums, redzi, par darbu arī var palīdzēt. Mēs varam virzīt jūs uz tām, jo redziet, kas jums sākumā šķita, ka jūs nevarat iedomāties, ja kaut kādas lietas mēs iedirzam un noteikti raksta tos jautājumus attiecīgā reģiona koordinatoriem, kur jūs vēlaties atgriezties.
jo nu, visi ir kompetenti un es kā vēlreiz atgādinu, katra situācija ir individuāla un jāsasinās ar konkrētu pašvaldību un jābūt risinājumam un kaut kā tā. Tieši tā, man patīk šis komentārs pēdējais, kas ieskrēja man. Paldies un galvenais nenokārt galvu, viss būs labi. Tieši tā. Zinat, kā ir? Darba meklēšana arī ir darbs. Un tas ir jāņem vērā. To, ko es teicu, nenokārt. Un uz priekšu. Jo tieši tā arī šeit, kad mēs kaut kur aizbraucam, mēs arī tādā veidā esam sākuši. Arī es esmu sākusi no aģentūras, es esmu strādājusi ļoti smagu fizisku darbu. To, ko es daru tagad, tas ir cits stāsts, bet, nu, teiksim tā. Bet, Inē, tu neesi salūzusi. Tu taču neesi salūzusi. Nē, es esmu iemācījusies jaunu, ko Latvijā neiemācījusies. Tas vēl vairāk, un ja tu arī atgriezīsies Latvijā, kādreiz es tevi nepierunāju? Kādreiz? Tu padomā, tu noteikti būsi citādāk. Tu skatīsies uz lietām jau citādāk. Oh, jo tev būs jau tas rudījums. Tas... Jā, jo tieši tā, jo visi šie, kas cilvēki ir aizbraukuši prom no Latvijas, tas nav nemaz tik viegli pamest savu zināmo vietu, zemi, zināmās takas un zināmos cilvēku. Tāpēc ar to jau vien jūs esat spējīgi, ja iedzīvoties pilnīgi svešā vidē, jūs arī esat spējīgi to izdarīt atkal Latvijā un ticiet par tev, jo jūs esat fantastiski. Tā, šeit ir vēl viens palielāks komentārs, bet tad mēs arī beigsim. Veikalos par stundu no 2.30 līdz 2.60 maksā pirms nodokļiem. Iestādēs algas vidēja 800-900 €. Algas nav lielas, daudz, kur prasa pieredze. Pašvaldības dzīvokļu rindā ņem cilvēki, kuri tur ir deklarēti. Nu, par to mēs arī runājām. Dažādas ir prasības būt deklarētiem vismaz 5 gadus nepārtraukti. To atkal ir kā kura pašvaldība. Maz nodrošināti vai trūcīgi, kam dzīvē neiet viegli. Kad valdība izdarīs grozījumus un iekļaus likumā normu palīdzēt arī ģimenēm, kuras atgriežas, tad varēs cerēt uz kādu palīdzību. Piekrītu un tai pašā laikā mēs esam paši atbildīgi par savu dzīvi. Mēs nevaram gaidīt, ka mums visu iedod rokās, mums arī ir pašiem jāpaskatās uz situācijām, bieži vien, ko mēs paši varam darīt. Jā, es piekrītu, situācijas ir dažādas un es nevaru spriest, bet nav vienkārši, un tai pašā laikā mums ir jāpaskatās. Un, ja veikalā maksā to mazo algu, varbūt nav tad vērts skatīties veikalā to darbu, varbūt ir jāskatās kaut kur citur. Tā kā, nu, es saprotu, ka tas izklausās diezgan tā teorētiski, bet tas, nu, vienkārši tā ir jādara, jo savādāk jau nekas nebūs, tāpat kā šeit mums Anglijā. Tā, šeit arī ir ASM uzrakstījis. Oh, prieks, ka uzrakstīju. Paldies par sarunu, lai veicas visiem, kuri izlems par šo soli. Jup. Aisma, tiešām sazinies, lūdzu, sazinies ar savu konsultantu reimigrācijas un tiešām izrunā šo jautājumu. Ja vēl labāk, tu paņem šokolādi un aizīt ciemos. Ka varbūt es tomēr nu, varu kaut ko vēl darīt lietas labā un uzlabot savu situāciju. Es tiešām to iesaku, jo nu, jā, tāpēc... ar to mēs arī beigsim šo sarunu. Jā, šokolādi un ejam ciemos viens pie otra. Kur drīkst. Liels paldies, Agnese, par šo šīvakar vēlo sarunu. Es zinu, ka jums Latvijā jau ir 15 pāris minūtes 11. Lūk arī valsts darbinieks, kur strādā pa naktī. Tad skatītājiem es saku lielu paldies. Es atvainojos par to, ka es nenolasīju visiem visus komentārus. Bet šoreiz mums tiešām bija svarīgi dabūt Agnes no terīm informāciju pēc iespējas vairāk. Ko es apsolu? Man Agnes atsūtīs adresītes, es ielikšu viņus aprakstā tur vai aprakstā tur un droši sazināties. Un ja jūs esat izlēmuši jau braukt kaut vai pēc 2-3 gadiem, sazināties, uzzināt, kāda ir situācija, ko jums vajadzētu šeit varbūt pamācīties, jo arī izglītības var pārnest. Tur ir daudz dažādas iespējas, tāpēc runājam un interesējamies. Un visiem jauk šo nedēļas nogali. Rītdien jau piekdiena. Ar aizkadrā pārējiem. Atā! Atā!